Šodien uz sēdi sanāks Saeimas juridiskā komisija, lai lemtu par Liepājas tiesas daudzuprāt pārāk maigo spriedumu, ar kuru diviem pedofiliem, kas vairākus gadus seksuāli izmantoja maz meiteni, piesprieda piespiedu darbu. Mums studijā pievienojies juridiskās komisijas biedrs, Saeimas deputāts no partijas Saskaņa, Andrejs Elksniņš. Labrīt! Labrīt! Un advokāts Normunds Šlītka. Labrīt! Labrīt! Paldies, kungu, ka atnācāt. Droši vien sāksim ar šo jautājumu abiem būtisko rītā. Tad, nē, bet vakar tapa zināms pilns lietas spriedums. Vai esat ar to iepazinušies? Diemžēl, līdz pēc šim brīdim nevienam juridiskās komisijas loceklim nav dota iespēja iepazīties ar konkrēto tiesas spriedumu. Mēs tomēr uzskatām, ka līdz šodien, līdz 11. Kamēr sāksies sēde, tas spriedums no Tieslietu ministrijas nonāks mūsu rīcībā, un mēs varēsim iepazīties ar tā gan argumentāciju, gan arī pierādījumu, kuri tur aprakstīti, lai dotu pilnīgāku un izpusīgāku vērtējumu attiecībā uz konkrēto lietu. Jā, nu, spriedums ir pieņemts slēgtā lietā. Slēgtā lietā pieņem spriedumu pieņem tikai lietas dalībniekiem un izņēmumu gadījumos arī citām valsts amatpersonām, kā šai gadījumā, līdz ar to advokātam, kas nav šīs lietas advokāts, spriedums nevar būt pieņemts. Bet juridiskās komisijas pārstāvjiem tad viņš varētu tikt iedots iepazīšanai? Ļoti iespējams, es nezinu precīzi ierobežojumus, kāda varētu būt šajā gadījumā slēgto lietu tiesas spriedumi attiecībā uz deputātiem, es neesmu izvērtējis. Mm-hmm. Šobrīd, Augstiņa kungs, sanāk, ka mums jārunā tomēr par to, kas ir zināms par saīsināto spriedumu. Saīsinātais spriedums ļoti daudz ekspertu vērtējumā un arī manā skatījumā neatbilst lielā mērā tai tiesību piemērošanas praksei un tieši sodu praksei, sodu politikai attiecībā uz konkrētiem izdarītiem nozīgiem nodarījumiem. Vairākus gadus pēc kārtas Saeimas juridiskā komisija ir strādājusi pie tā, lai sodu bardzība par izvarošanām, pavaršanām, neteklībā, seksuālā, jeb kāda vardarbība tīpaši pret nepilngadīgiem un mazgadīgām personām tiktu sabardzināta un sodi būtu piemērojami tiešām reāli attiecībā uz tām personām, kuras ir izdījušas nozīgu nodarījumu. Šodienas mērķis juridiskās komisijas ietvaros mums nav, piemēram, ietekmēt konkrēto tiesnešu pārliecību vai tiesu neatkarīgo tiesu varu un diktēt viņiem, kā būtu jāskata šādas lietas. Bet likumdevējiem ir tiesības pārbaudīt, vai nav konkrētajā gadījumā, piemēram, pieļauti būtiski likuma pārkāpumi un krimināla likuma būtiski pārkāpumi varētu būt arī nepiemērot sots konkrētajā gadījumā. Bet šobrīd nevarēs pārbaudīt, sanāk, ja šodien sanāk komisija, bet nav pilns spriedums zināms. Jebkurā gadījumā mums ir uzaicināti uz juridiskās komisijas sēdi gan Tieslietu ministrijas pārstāvji, gan ģenerāla prokuratūras pārstāvji, gan augstākās tiesas judikatūras nodaļas pārstāvi. Līdz ar ko mums būs iespējams vērtēt kopumā sodu politiku Latvijā un izvērtēt, cik lielā mērā šādos gadījumos tie piemērotie sodi ir adekvāti. Otrām kārtām mēs varēsim izvērtēt, cik lielā mērā ir nepieciešami varbūt kādi papildus grozījumi krimināla likumā, lai šādās lietās būtu piespriesti adekvāti sodi. Runājot par to, kas ir zināms, jūsuprāt, tad kur šeit ir galvenā problēma? Tiesnešu un prokurora neprofesionalitāte vai tomēr tajā, ka mums ir likumdošanas nepilnības šajā sfērā? Likumdevējs iepriekšējos gadus ir gājis ceļu palielinot sodus par šāda veida seksuāliem nozīgiem nodarījumiem. Līdz ar ko, ja mēs skatāmies šodienas plāksnē, tad par šāda veida nozīgu nodarījumu izdarīšanu būtu paredzēta tikai un vienīgi krimināla atbildība līdz 7 gadu brības atņemšanas. Bet ņemot vērā to, ka šī lieta tika skatīta par epizodiem, par nozīgiem nodarījumiem laikā posmā no 9. Manuprāt, līdz 14. Gadam, tad redakcijas, kuras spēkā šodien, lielā mērā piemērot ar atpakaļējušo datumu nav iespējams. Bet tomēr mēs vēlamies izvērtēt pilnībā šos apstākļus konkrētajā lietā, vērtēt, vai ir nepieciešams atstāt pa citiem nozīgiem nodarījumiem līdzīgie, kur saistīti ar seksuālo vardarbību, alternatīvos sodus, kur šajā gadījumā, kā mēs redzam, tiesa ļoti tā, nu, tā vaļcerdīgi ir parotaļājusies ar tiem piespiedu darbiem. Viens no rosinājumiem varētu būt, ka šādos smagos noziegumos alternatīvos sodus, piemēram, piespiedu darbu mēs dzēšam no likumdošanas iespējas. Uz doto brīdi par šāda veida nozīgu nodarījumu, kurš ir inkriminēts konkrētām apsūdzētām personām, alternatīvais sods nav paredzēts likumā. Tā ir konkrēta krimināla likuma 162. Panta otrā daļa, tur paredzēt brības atņemšana līdz 7 gadiem, nekādu alternatīvo sodu nav. Vispār alternatīvie sodi par seksuālā rakstura nozīgiem nodarījumiem ir izņemti gandrīz pilnībā ārā ar 2014. Gada jūnija likumu parlamentā pieņemto. Skaidrs. Šlietkas kungs,
Kā jūs vērtējat šo spriedumu, kaut gan jūs arī esat teicis, ka pirmkārt pilnā spriedumu, ņemot vairāk, ka sēde bija slēgta, šīs te diskusijas arī amatpersonu starpā ir, zināmā mērā, iejaukšanās tiesu varā. Ja šāds gadījums ir noticis un arī sabiedrība ir sašutusi, kas tad galvenokārt pie tā vainojums? Vai jūs, prāt, varbūt vajadzēja vairāk skaidrot, es nezinu, prokuroram, tiesnesim šī te lēmuma pamatotība, nu, lai nebūtu tādas bažas un tā, ka tās skaidrības arī īsti nav? Man tāpat kā visiem sabiedrības locekļiem ārkārtīgi milzīgs vilinājums ir vērtēt šī soda samērīgumu. Vērtēt šobrīd, skatīt likumu, kāpēc, domāt, kāpēc ir tieši šāds sods. Taču es atturu sev no šī vērtējuma, jo manā iestādē tas ir neētiski un tas ir nepareizi pēc savas būtības. Jo mēs pašlaik esam izdarījuši milzu lāču pakalpojumu visiem, ieskaitot cietušo. Jo šobrīd, kā jūs saprotat, ja laikā, kamēr tiek rakstīts vēl spriedums, par viņu jau sāk diskutēt sabiedrība, jau sāk pieprasīt paskaidrojumus tiesnesim, prokuroram un citām, tas nozīmē pirmkārt, ka tiesnesis jau raksta spriedumu zem milzīga spiediena. Otrkārt, tiesnesis šo spriedumu viennozīmīgi raksta ļoti labi šobrīd motivējot. Tas nozīmē, ka tiesnesis faktiski, tas ir pieņēmums, protams, es ļoti atvainos tiesnesim par šādu pieņēmumu, bet noliksim sevi šī tiesneša vietā. Ja par mums laikā, kamēr mēs rakstām motivējošo daļu spriedumu, ko mēs esam pasludinājuši pirms nedēļas, ir tāda sabiedrības uzmanība. Loģiski, ka mēs savu spriedumu mēģināsim pamatot ar judikatūru, ar atziņām, ar tiesību normām, tiesību principiem. Tādējādi nākošai instancei, ja nākošai instancei būs objektīva, būs jāvērtē tikai, vai šis spriedums ir labi motivēts. Es nešaubos, ka šis spriedums ir lieliski motivēts. Es neesmu redzējis, bet man nav ne mazāko šaubu. Tādējādi arī cietušajai mēs esam izdarījuši lāču pakalpojumu, jo nākošai instancei, ņemot vairāk to, ka nākošai instancei nevis pašai pēc būtības atkal jāskat no nulles, bet jāpārbauda motivācijas spriedumam, mēs esam iegriezuši arī cietušajai. Esam nodarījuši milzīgu lāču pakalpojumu, un es uzskatu, ka mēs vispār nedrīkstam komentēt šajā laikā. Šis ir tas klusais laiks, kurā tiesnesim ir jārakst motivējošā daļa spriedumam. Šis spriedums ir jāsaņem, un vispirmām kārtām šis spriedums ir jāvērtē personām, kuram tiesības spriedumu pārsūdzēt. Personām, ko tieši šis spriedums ietekmē, proti cietušās advokātē, cietušai bāriņtiesai. Tepat laikā sabiedrības interesi pārstāv prokurors, kuram mēs esam devuši šo uzticības kvotu pārstāvēt mūsu visu sabiedrību no noziegumiem, kas skar sabiedrību. Tātad, bija vienkārši jāpaklusē tajā laikā. Vai šobrīd juridiskās komisijas sēda arī jūsuprāt ir spiediens uz tiesu? Es uzskatu, ka jā. Es uzskatu pilnīgi viennozīmīgi, jo tiesai pašai ir jāspēj. Ja trīs instanču tiesas tiesām trijās instancēs ir jāpaspēj, jāmāk pieņemt ļoti pareizi spriedumu, pareizi lēmumi, tiesai pašai ir jākonstatē, tas ir paredzēts likumā par tiesnešu disciplināru atbildību, tiesai pašai augstākam instancijam ir jāpārbauda, vai tiesnesis nav pieļāvis rupju atkāpi no judikatūras, un tiesai pašai, ja šī atkāpi nesamērīgi jārosina disciplināru lietu izņēmumu gadījumos šī tiesības izpildvarai, proti tieslietu ministram, bet nekādā gadījumā ne likumdevēja varēja. Mēs pareizi saprotam, ka mēģinājumi ietekmēt tiesu ir pretlikumīgi. Tieši tā, un faktiski... Vai Elksninkungs šobrīd jūsuprāt līkojas pretlikumīgi kā juridiskās komisijas biedrs? Elksnīgi kungs pirmkārt ir deputāts, un deputātam ir savu pienākumu, un man nav tiesības arī vērtēt Elksnīgi kunga kā deputāta pienākumu veikšanas uzskatu kā deputāts. Viņš rīkojas atbilstoši likumam, kamēr vien juridiskā komisija nav izdarījusi kādu tieši spiedienu vai ietekmēšanu, bet vēlreiz es nedrīkst vērtēt juridiskās komisijas darbu, tas viņa kompetencē. Elksnīgi kungs, vai jūs jūtaties tā, ka jūs ietekmētu šobrīd tiesas darbu? Ziniet, manuprāt, vienā otrā gadījumā, protams, nerunājot par atsevišķajām tiesām un atsevišķajām lietām, bet parlamentam un likumdevējam ir pienākums ietekmēt tiesas darbu. Vēl jau vairāk parlaments nosaka kārtību, kā tiesas darbojas, kā tiesas piemēro to regulējumu, ko parlaments pieņem. Un ļoti ir labs citāts par to, ka tiesneši nav trausli ziedi, kuri novītīs diskusiju karstumā. Un kā piemēru tam, ka ļoti daudz gan politiķi, gan tiesneši, gan prokurori, gan arī docētāji komentē vēl pilnā apmērā neuzrakstīt tiesu spriedumu, ir nesen pieņemtais digitāla geitas spriedums. Spriedums pieņemts, saīsinātais spriedums, ir pasludināti visiem sodi, un par šodien šis spriedums pilnā apjomā nevienam nav nācis klāt iepazīties. Bet viņu komentē pats tiesnesis, argumentējot, kādēļ ir piemērot konkrēti sodi. Viņu komentē prokuratūra, paužot gandarījumu par to piemērotību. Viņu komentē politiķi, ka beidzot ir atrisināta tik tiešām svarīga lieta. Ko es ar to gribēju teikt?
tiesnesis un tiesneši un izskatāmās lietas, viņi nedarbojas vakumā. Sabiedrībai ir tiesības zināt, cilvēkiem ir tiesības paust viedokli par to, un mums ir pienākums aizstāvēt to cilvēku tiesības, kuras ir aizkartas no to apsūdzēto potenciāli vainīgo personu puses. Un ja šajā procesā, pirmajā instancē, ir pieļauta kāda būtiska procesāla kļūda, tad mūsu pienākums katru no mums ir panākt, lai tā kļūda tiktu novērsta nākošā tiesu instancē, tas ir pirmkārt, un otrām kārtām, lai nekas tāds vairāk neatkārtotos. Bet šobrīd ir skaidrs, ka mēs nezinām, vai pieļauts ir kļūdas, jo pilnais spriedums joprojām nav. Tieši tā, tāpēc likumdevējs ir lūdzis dot savu vērtējumu. Gan tieslietu ministrija, kuru pārauga tiesu darbu, gan ģenerāla prokuratūrai, kuru pārauga prokuratūras darbu. Un mūsu kā likumdevēja šodien uzdevums ir pārbaudīt, cik lielā mērā tā kopējā judikatūra, cik kopējā tā likumdošanas bāze ir atbilstoša, lai šādās situācijās būtu pieņemti atbilstoši lēmumi. Šlitkungs, jūs jau minējāt par šīm diskusijām, no vienas puses raugoties, tā kā tā ir slēgta sēde, tad arī šis pilnais spriedums, kā jau runājam, viņš tā arī nekad nebūs sabiedrībai pieejams, un sabiedrība tā arī neuzzinās visticamāk no šo te pilno argumentāciju. Līdz ar to, it kā jau tas pēc būtības nemaina, nu mēs zināsim tik un tā droši vien vienkārši šo te soda mēru, šo rezultātu, un ja ir sašutums, tad no tāda viedokļa jau šķiet nav tik liela starpība, vai mēs viņu paužam uzreiz, vai sagaidām pilno spriedumu un zinot tieši tos pašus faktus, tikai tad nākam klajā ar kaut kādiem paziņojumiem. Saprotiet, ja nākošā instance šo spriedumu pieņemsim atstāt spēkā vai grozītu, tad mēs zinātu, ka nākošā instance šos tiesas spriedumu ir atstāt spēkā vai grozījumu bez kāda spiediena. Es pašlaik pat nevaru iedomāties, negribētu nolikt sev nākošās instances tiesnešu vietā, ja mēs konstatētu nākošā instancē, kad vispār lietā nav neviena pierādījuma, ka atzīšanās ir panākts vai nu, es nezinu, kādā veidā mēs esam lasījuši visu gan kolēģi Grūtupkunga grāmatu par to, cik daudz cilvēku atzinušies. Tā var būt arī vienkārši taktika gan apsūdzēto, gan prokuroru, kur vienkārši novērtējot šos pierādījumus, kur ir vai nav puses vienojās zināmā mērā, vai tas likumīgi vai nelikumīgi, mēs par to nediskutēsim, vai likumīgi vai nelikumīgi to, ko mēs redzam filmās, vienoties. Jā, šeit ir šāda pierādījuma bāze, tu vai nu tiks notiesāts vai attaisnots. Tu vari likt uz spēles, ka tu neatzīsies, vai nu šie pierādījumi būs pietiekami vai nē. Tu izlasi lietas materiālus un redzi, ka viņi tādi, ka var pagriezties gan šā, gan tā. Tu vienojies, pieņemsim, nosacīt ar tiesu prokuroru, ka tu atzīsi vainu, ka tev neliks cietumā. Un šai brīdī parādās sabiedrība, kura iejaucās šai strīdā, kurā puses nosacīti vienojušās. Es nerunāju par to, cik tas likumīgi pēc likuma burta un gara, bet es runāju par to, kas notiek, ka cilvēks redz, ka viņš tiek apsūdzēts noziegumā, kur viņš varbūt izdarījis, varbūt nav izdarījis. Un šie pierādījumi ir tādi, ne šādi, ne tādi, kā visās šajās lietās. Līdz ar to es uzskatu, ka šī jūsu jautājums bija par to, vai tas vairs kaut ko mainīs. Vai šobrīd tas spiediens pret nākošās instances tiesu nav tāds, ka vispār rodas šaubas, vai Latvijā šos cilvēkus var tiesāt nākošā instancē? Latvijas tiesneši, uz kuriem izdarīts tik milzīgs spiediens no likumdevēja izpildvaras un sabiedrības puses, vai viņi būs spējis būt objektīvi un spējis konstatēt, izvērtēt tos pierādījumus lietā pilnīgi objektīvi. Jā, tad rezumējot varam teikt tā, ka sabiedrības ažiotāža un sabiedrības viedoklis tiešām ir ašajā jautājumā. Ilgstiņa kungs saka, ka tiesa var nedzīvo vakumā un ka tā tomēr likumdevējiem ir jāuzrauga. Šlickas kundze savukārt saka, ka šobrīd nākamās instances tiesnesim varētu būt problēmas lemt par šo lietu tālāk, ja šis, kā jūs sakat, spiediens ir tik liels gan no likumdevēja, gan no iedzīvotāja puses. Vai tomēr jūs redzat, kā advokāts arī šajā gadījumā kādu risinājumu tam, ka tomēr sabiedrība tas daļai ir arī jautājums, ko kolēģi tikko uzdev. Sabiedrība tomēr vērtē un var vērtēt šos spriedumus. Kā tad mēs pieejam šīm lietām? Vai mēs noliedzam vispār sabiedrībai? Nu, droši vien to mēs nevaram izdarīt, bet, teiksim, amatpersonām diskutēt par šīm lietām līdz pilnīgai iztiesāšanai. Ja tomēr šie lēmumi mēdz būt tik skandalozi, tomēr vai mēs neatņemam sabiedrībai arī ar šādu viedokli tiesības izteikt viedokli par tiesas darbu? Un varbūt problēma ir tajā, ka jau pēc šo te pilno tiesas spriedumu saņemšanas arī tad tiesneši vienkārši pārāk maz skaidro savus lēmumus un pārāk maz iet un runā ar sabiedrību, lai tā izpratne veidotos un ticība.
Šeit es pilnībā pievienojos kolēģi Elksnīgi kunga teiktajiem, ka tiesneši no Trausla Ziedu viņiem ir jāpamato savus viedokļus. Ir jautājums, kas to pamato? Vai šis ir tiesas sastāvs, kurš bauda visu likumā paredzēto tiesas apspriedzes noslēpumu, kur mēs nezināsim, kā no nākšās instances trīs tiesnešiem kāds kā ir balsojis. Jo būs vienkārši tiesnešu apspriedzes noslēpums, kur mēs nevarēsim bārt šos trīs tiesnešus, jo mēs nezināsim, kurš no viņiem ir balsojis pret šādu spriedumu, kāda ar trijām balsīm, par divām balsīm, par vienu teiksim, tiks pieņemts. Taču, kad bija augstākās tiesas priekšsēdētāja pārvēlēšanas, parādījās jautājums, ka tieši augstākās tiesas priekšsēdētājiem un augstākās tiesas tiesību judikatūras nodaļiem un citām būtu jābūt tam, kam jādiskutē sabiedrība. Es tam pilnībā pievienojos un es uzskatu, ka tiesnešiem ir tiesības un tas ir moderns, aktīvs, demokrātisks tiesnesis, kas pēc sprieduma pat īsās daļas pasludināšanas pats nāk pie sabiedrības un vēršās. Un paskaidro, kāpēc viņš tā spriedumu motivējas. Tas ir tiesnesis lielo burtu. Tas ir tiesnesis lielo burtu, kurš pats nāk ar savu iniciatīvu. Es gribu teikt to, ka nevienam nav tiesības prasīt tiesnesim, to nosaka likums, kāpēc tu lēmi tieši šādi, bet ja tiesnesis ir tiesnesis lielo burtu, viņš pats pēc jebkurā arī tiesas zālē, arī civillietās, tiesnesis lielo burtu paziņo zaudējušai pusē, kāpēc divos, trijos vārdos pie saīsinātā sprieduma. Tā ir tas likumā nav paredzēts, bet tā ir fantastiski laba sajūta. Tas personīgi, kas zaudēs, kur tiesnesis pāris vārdos pasaka, ka šie pierādījumi pārsvēra. To jūs redzēsiet motīvu daļā. Taču, ja tiesnesis nav skaidrojis savu lēmumu motīvus, mums saskaņā likuma nav tiesības viņam to prasīt. Kāpēc viņš nav skaidros, mēs to nezinām. Vai viņš nav gatavs to skaidrot, vai viņš vēl nav pilnībā visas sakārtojas domas, vai lietas slēgt, viņš bairās izpaust kādu vārdu. Un šeit ir tas, ko es teicu par augstākās tiesas priekšā pārvēlēšanu. Šeit ir vieta augstākajai tiesai būt šim ļoti autoritatīvajam, kompetentajam buferim starp sabiedrību un tiesu, kur starp parasto tiesu sastāvu, es domāju, kurš pasaka, šobrīd mēs līdz tādam datumu motīvus neteiksim, tas var kaitēt lietas apstākļu izskatīšanai, cietušajiem visiem citiem. Šodien spriedums mēs komentēsim pilnībā ar pilnīgu atzinumu, ka līdzīgās lietās mēs esam lēmuši vienādi. Šlitkas kungs, paldies jums par viedokli. Elksnīgi kungs, varbūt juridiskajai komisijai kaut kā saka Šlitkas kungs, nevar tātad ar likumisku spēku likt tiesai skaidrot savu lēmumu, bet varbūt kaut kā saimes deputātiem ir iespēja veicināt. Pēdējā laikā Saimes juridiskā komisija ļoti daudz laika un uzmanības velta tieši tam, lai tiesneši mācētu skaidrot savus pieņemtos lēmumus. Un es gan jau šeit nav jārunā par to, cik lielā mērā mēs varam ietekmēt tiesu vai nevaram ietekmēt. Uz doto brīdi Saimes juridiskā komisija uzdot vienkāršu un vienu vienīgo jautājumu. Kāpēc tā? Tas ir vienīgs jautājums. Tad skaidrs jāgaida pilns spriedums. Kurš interesē gan mūs, kā juridiskās komisijas locekļus, kurš, manuprāt, interesē pašais visas valsts augstākās amatpersonas, gan arī sabiedrību. Līdz ar ko, pēc tā, kad mēs iepazīsimies ar konkrēto nolēmumu, kad mēs uzklausīsim prokuratūras viedokli, un es uzskatu, un es arī domāju tā, ka prokuratūra pārsūdzēs, iesniegs apelācijas protestu par konkrēto spriedumu. Es domāju, ka tiešām gala škēpi tiek slausti tiešām, kad spriedums būs pieņemts galīgais, kad viņš stāsies spēkā, un kad varēs judikatūras nodaļa apsēsties pie viena galda un apskatīties, cik lielā mērā šajā procesā vispār un kādas kļūdas kopumā ir pieļautas.